Aizvadītajās brīvdienās Latvijā valdīja sals, vietām temperatūra noslīdēja pat zem mīnus 10 grādiem, bet nu, šonedēļ valsts rietumos varētu iestāties meteoroloģiskais pavasars. Jā, un vairāk par laikapstākļiem šajā nedēļā uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas tiešēdē. Labrīt, labrīt Tom! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jaunas darba nedēļas sākumā izredzēt vārdus meteoroloģiskais pavasars. Nu, droši vien daudziem uzreiz ir jautājums, vai tad tiešām jau februāra pirmajā pusē, nu, vismaz Kurzemē, varēs teikt, ka pavasars ir klāt. To viesa skaidrību, ko tad tas iezīmē vismaz Kurzemniekiem? Jā, nu, brīvdienās augstākais laiks zemākā gaisa temperatūra bija Kurzemes pusē, nevis valsts austrumos, kā iepriekš prognozēts Talsu novada stendē bija mīnus 10,8 grādi, bet jau šorīt var just, ka laiks kļūst siltāks lielākajā valsts daļā temperatūra vairs tikai ap nulīti. Latgalē vēl temperatūra ir zemāka vietām līdz mīnus 5, mīnus 6 grādiem, bet vēl pirms stāstu par gaidāmajiem laikapstākļiem šonedēļ, par brīvdienās novērotu optisku parādību. Tuliņi apskatīsim bildes un video no Siguldas puses. Tā ir optiska parādība halo, kas ritina bieži, bet šoreiz tā bija ļoti spilgta, ne tikai Siguldā, bet arī dažās citās vietās Vidzemē. Un, kā redzams, to radīt fotogrāfijās un video var redzēt tādus sīkus ledus kristāliņus gaisā. Visbiežāk Latvijā pat desmitiem reižu gadā šo parādību rada spalvu mākoņos augstu debesīs esoši ledus kristāli, kas lauž saules gaismu, radot šo gaismu sapli, tādus varavīkšņainus lokus, bet šoreiz tepat uz zemes gaisā bija sīki ledus kristāliņi, kas ir nu, tā kā pavisam smalks sniegs, kas nevis snieg no mākoņiem, bet mitrā gaisa un miglas dēļ, kas bija izveidojusies agar no rīta, veidojās tātad tepat piezemes slānī un radīja šo tiešām košo parādību. Tiesa, vēlreiz gribu atgādināt, ka halo Latvijā ir ļoti bieža parādība, pat desmitiem reižu gadā, bet šādi, kad veidojas daudzi loki, arkas, māņsaules, varavīkšņainas, nu, šādi gadījumi ir retāki pāris reizes gadā. Bet par laikapstākļiem šonedēļ runājot, Kurzemē iestāsies meteoroloģiskais pavasaris. Bet uzreiz jāsaka, ka, protams, februāra pirmajā pusē mēs nevaram gaidīt ļoti pavasarīgus laikapstākļus. Temperatūras režīms Kurzemē un valsts centrālajā daļā visu šo nedēļu būs tāds, ka dienās temperatūra būs lielākoties plus 1, plus 5 grādu robežās, arī Rīgā līdzīgi. Naktīs mīnus 2, plus 2 grādi, tā ka brīžiem arī nedaudz piesals. Bet valsts austrumos turpināsies diezgan stabila ziema, tur naktīs 0, mīnus 5, nākam nakti vēl vietām līdz mīnus 7, mīnus 8 grādiem, un dienās tikai brīžiem temperatūra mazliet paaugstināsies virs 0. Līdz ar to slēpošana pavisam mierīgi varēs Vidzemē un Latgalē turpināties, bet Kurzemē, Zemgalē un Rīgas apkārtnē gan vienlaidu sniega kārta lielākoties nokusīs. Tukuma apkārtnē brīvdienās sniga vairāk, tur ap 10 cm biezā sniega kārta varbūt pilnībā šonedēļ nenokusīs, bet jebkurā gadījumā laiks kļūs arvien pavasarīgāks. Un tas meteoroloģiskais pavasaris, kas ir, kuru var pasludināt par sākušos pēc tam, kad 5 diennaktis pēc kārtas vidējā temperatūra ir virs nulles, tas notiks tikai Kurzemes piekrastē. Citviet līdz pavasarim vēl, protams, ka būs jāpagaida. Un savukārt austrumos, cik ziemīga būs tā ziema, kas es saprotu, kādu laiku vēl turpināsies, slēpot joprojām varēs baudīt ziemas priekus arī? Jā, nu par runājot par turpmākajiem laikapstākļiem un to, kā tas iespaidos situāciju Daugavā, tad pēdējo dienu sals ir sācis radīt vižņus un ledu. Un ir parādījušās arī ūdens līmeņa svārstības posmā no Jēkabpils līdz Pļaviņām. Pie Zeļķiem ūdens līmenis ir cēlies par 10 cm. Tas nav pēc būtības nekas ievērojams, bet svarīgākais, ka ir parādījušās šīs izmaiņas, jo pēdējās nedēļās kopš plūdiem ūdens līmenis stabili pazeminājās. Tagad tas ir sācis nedaudz kāpt un svārstīties, bet pagaidām joprojām nākotnes scenārijs izskatās gana labs visiem Daugavas krastos dzīvojošajiem, jo kopumā šī nedēļa būs sausa, nokrišņi būtiski parādīsies tikai nedēļas nogalē, līdz ar to kopējais ūdens daudzums upē turpinās samazināties, un lai arī ledus sastrēgumi varētu kāda nebūtu veidoties, nu pagaidām neizskatās, ka tie ir tādi dramatiski, bīstami un ka varētu runāt, ka plūdu draudi atjaunojas. Pagaidām neizskatās, ka tā būs, un ilgākā termiņā arī raugoties izskatās, ka Latgalē un Daugavas basēnā sniegi un ledi
turpinās kust lēni, jauni ledi vairāk īpaši neveidosies, jo temperatūra šonadēļ tāpat būs augstāka. Piemēram, nākamās nedēļas sākumā izskatās, ka gaisa temperatūra vietām Latvijas rietumos var sasniegt pat plus 6, plus 8 grādus, attiecīgi austrumos mazlietiņi vēsāks, bet vienalga tādi nelieli plusiņi, kas lēnām sniegus un ledus kausēs, neradot tādus straujas satricinājumus. Lielu nokrišņu, strauja siltumu nebūs un arī liels augstums, kas radītu ledus sastrēgumus, pagaidām prognozēs nav redzams. Tā ka varbūt jācer, ka pat šajā neparastajā situācijā mēs līdz pavasarim nodzīvosim gana mierīgi, lai jauni plūdi Daugavā nerastos. Ja, nu redz, ka tu jau ar dažādu tā situāciju mūsu valstī, kaut kur siltās, kaut kur vēsāks, bet nu skaidrs, ka ja nu gadījumā veidosies šie vīžņi, arī tad noteikti jāatgādina, ka tur noteikti nedrīkst arī kāpt virsū. Bet nu ko, paldies Tom par šo aktuālo informāciju visai nedēļai. Un nu ko, ja halo parādās vairākas desmit reizes gadā, tad Toms jau mums arī katru nedēļu parādās šeit ekranā. Nu vēl par to sniegu, es tomēr gribētu pajautāt, jā. Cik aktuāla un cik barga ziema turpinās? Paldies, kolēģi, es diemžēl īsti nedzirdu, ko jūs man jautājāt. Es ceru, ka tas bija par pavasari. Es ceru, ka tas bija par pavasari, kurš lēnām mums tomēr tūlīs. Šī bija atbilde uz manu jautājumu. Es tā arī domāju, bet paldies Tom, paldies.